Austrumlatvijas radošo pakalpojumu centrā Zēmuļs tika demonstrēta dokumentālā filma Laimes ekonomika. Filmā atainots Ladakas rajons Tibetā, kura iedzīvotāji klimata pārmaiņu, lielveikala tīklu izveidošanās un citu globalizācijas procesu rezultātā kļuvuši depresīvi un nelaimīgi. Tādējādi tiek aktualizēta arī Latvijā pamazām pieaugošā lielo korporāciju ietekme vietējās ekonomikas, pārtikas un mazās uzņēmē darbības nozarē. Skatoties filmu, mēs tur redzam, ka citās valstīs jau vietējā ekonomika ir nogremdēta tik ļoti, kad pat pazūd tradīcijas. Mums Latvijā tā vēl nav. Mēs vēl varam daudz ko izdarīt paši ar savu aktivitāti un izpratni. Un mēs, protams, arī kā zemnieki, kā mazo zemnieku aizstāvi saprotam, ka katra ģimene, kur laukos dzīvo un strādā, nodrošina ģimeni, nodrošina sakopto vidi un visu to Latvijas ainavu kopumā. Pasākuma apmeklētāji uzsver, ka filma ir piemērota gan jauniešu, gan pieaugušo auditorijai un liek domāt arī par to, ka globalizācija ietver sevī arī negatīvu pieredzi. Es atnācu, nebija, teiksim, priekšstata, par ko tā filma, teiksim, būs, bija kaut kāda doma. Tas bija pavisam kas cits, kā es biju iedomājusies. Tā liek aizdomāties par mūsu vērtībām, par mūsu, teiksim, to ātro dzīvi, ko mēs pašlaik dzīvojam un mazāk, teiksim, pievēršam tai lokālajai videi savai ģimenei un kā mēs varētu nodzīvot labāk. Nākot uz filmu vai paredzēju, ka kaut kas tam līdzīgs tiks rādīts? Godīgi sakot, ne, es domāju, ka būs kaut kas tas, ko es nezinu, gribēju uzzināt kaut ko jaunu, jo bija tomēr interesanti paskatīties uz to, ko citi cilvēki, domā un kas notiek, jo esmu tikai par to lasījusi filmas, nekad neesmu skatījusies. Viens no mūsu mērķiem ir rosināt glokalizācijas procesa attīstību. Glokalizācija tas ir no globālā uz lokālo, jeb dosim priekšroku tieši vietējiem uzņēmējiem un mājražotājiem, atzīmē Latvijas Zemnieku federācijas valdes priekšsēdētāja Agita Hauka. Tieši mājražošanai, tieši mikro uzņēmumiem un tā nauda, ko tu pēc pie vietējā ražotāja, paliek vietējā vidē, un tā nauda vietējā vidē atkal attīsta visiem vajadzīgus vietas skolas, vajadzīgi bērndārs, vajadzīgas poliklīnikas. Pasākumu papildināja arī diskusija, kuras laikā tika runāts par atbildīgu pārtikas patēriņu un to, cik ļoti izvēlētais ēdiens ietekmē arī vietējās ekonomikas izaugsmi. Ir Latvijas sabiedrībai vairāk jāpadomā par to, ko viņi ēd, ko viņi pērk no tiem pašiem vietējiem ražotājiem, ka tomēr Latvijā nevajadzētu tik daudz ievest ārvalstu pārtiku. Tā kā man pašai ir gan zemnieku saimniecība, un man patīk vairāk es savu ražotam. Rēzeknes pilsētas un novada iedzīvotāji ir pārliecināti, ka Rēzeknē ir pietiekami daudz iespēju iegādāties tieši vietējo produkciju, jo īpaši tāpēc, ka pērnā gada laikā tika uzsākta plaša tiešās pirkšanas kustība, kā arī aizritēja vairāki lauksaimnieku un zemnieku tirdziņi. Kad viņi notika, cilvēku bija tiešām daudz un stāvēja garās rindās un pirka tāpati gaļa, kas ir diezgan pieprasīta no mājražotājiem, kā arī paipalu oliņas pērka diezgan daudz tos pašus dārziņus, augļus. Dokumentālā filma Laimes ekonomika līdz pat 25. aprīlim tiks demonstrēta 100 Latvijas novados, ko nodrošina kampaņa par atbildīgu pārtikas patēriņu beidz spēlēt pārtikas cirku, kuru projekta Glokalizācija – vietējā atslēga globālai attīstībai, Eiropas gads attīstībai 2015 un Eiropas Savienības prezidentūras projekts Latvijas Eiropas Savienības prezidentūrai 2015 ietveros īsteno Latvijas platforma attīstības sadarbībai kopā ar organizācijām Homo Ecos, Latvijas Zemnieku federācija un Latvijas lauku fórums.